Tas bija milžu laikmets. Kad uz zemes valdīja tādi dinozauri kā es, tas tur, tas neesmu es. Tas esmu es. Dakteri! Nogāz to koku! Tas ir gatavs! Jā, es arī tā darīšu! Nogāz šo koku! Tas būs darīts un pēc tam tu varbūt! Au! Nu labi! Tēt, mēs tiešām esam no viena metiena. Mans tētis bija visu cienīts. Mūsu bara aizstāvis. Bet es biju vismazākais. Tu esi gatavs? Uzbrūc! Nu labi! Es nebiju gatavs. Jā. Tagad esmu. Kā tad? Kā es varēju zināt? Ka visa mana pasaule drīz pārvērtīsies. Kādu dienu pie mana kārta aizstāvēt mūsu ģimeni un vest baru mūsu laika dižākajā piedzīvojumā. Šajā decembrī dodies piedzīvojumā, kas šķitīs kā īstenība. Dinozauru gājiens 3D filma.